bija tas ļoti slikts, ļoti tāda krīzes situācija. И я могу сказать, это свидетельство. Я только развелась от мужа. Biju zaudējusi darbu. И потеряла работу. Un es biju tādā dziļā bedrē. Я была в глубокой яме. Un tad atnāca Inetiņa pie manis. И тогда Инета пришла ко мне. Viņai bija 2 gadiņi. Ей было 2 годика. Un tad mēs dzīvojam kopā ar Inetiņu 15 gadus. И 15 лет мы с Инетой жили вместе. Viņa dzīvoja. Un pēkšņi man piedāvāja aizbraukt Inetiņai ciemos uz Ameriku. Ziemassvētku brīvdienās. Съездить на каникулы в Америку. Jā. Un vēl es gribēju tiem, kas nav tā piedomājuši, es gribēju teikt, ka lūkšanai, jā, jaunajiem ļaudīm, ka lūkšanai ir jābūt ļoti, ļoti precīzai. Я хочу сказать, что молитва должна быть очень точной. Es tiešām arī lūdzu un rakstīju tur, nu kaut viņa tiktu uz Ameriku, nu kaut viņa tiktu uz Ameriku. В Америку попасть. Tas punkts, jā. Один из пунктов в Америку. Es neteicu šajās brīvdienās, tikai šajās brīvdienās. Я не сказал только на эти каникулы. Bet to vajadzēja teikt. Надо было это сказать. To man vajadzēja teikt. Это мне надо было тогда говорить. Viņa aizbrauc brīvdienās, iepazinās ar brīnišķīgiem cilvēkiem. Познакомилась с чудесными людьми. Un viņa man zvana no Amerikas un saka. Я назвонит из Америки и говорит. Mums būs ļoti nopietna saruna. Mamā, būs очень серьёзный разговор. Mums būs ļoti nopietna saruna. Mums būs серьёзный разговор. Vai es varētu palikt Amerikā? Могу ли я остаться в Америке? Un par tiem gadiem viņa man bija tik ļoti ieaugusi sirdī. Она так мне в сердце было уже. Man bija dots laiks 10 dienas apdomāties. Мне было 10 дней. Vai es viņu varu palaist uz to Ameriku? Могу ли я отпустить ее в Америку насовсем? Bet es apzinājos savus gadus. Я знала свои года. Apzinājos savu slimību. Apzinājos savu mazo penziju. И знала свою маленькую пенсию. Un lai bērnam būtu labāk. И чтобы было лучше ребёнку. Tikai lai bērniņam būtu labāk. Только чтобы ребёнку было лучше. Es atdevu to savu sirds daļu Amerikai. Я отдала свою часть сердца Америке. Mana draudze zina, kā es te raudāju. Моя церковь знает, как я плакала. Pagājuši Inetiņa Amerikā, tagad jau nu ir otro gadu. Un она в Америке уже второй год. Es neesmu vēl ar to. Man noteikti esas mūsu draugi aizlūdza par mani. И мои наши друзья из Техаса молились за меня. Viņi lika man salīdzināt Inetiņu ar ērgli ligzdā. Она говорила, сравни Инету с орлом в гнезде. Nu, ērgļu mamma arī izgrūž bērnu no ligzdas, lai viņš iemācās lidot. И мама тоже выталкивает из гнезда, чтобы орлёнок научился летать. Un viņa saka, neraudi par sevi, tavam bērnam ir nākotne. Tu dod savam bērnam nākotne. Tad jau esi budušie ribjonku. Tagad ir pagājusi 2 gadi, kamēr Inetiņa ir projām. Прошли 2 года. Kā jūs domājat? Как вы думаете? Viņa grib mājās. Она хочет домой. Viņa grib uz Latviju. Она хочет в Латвию. Viņa saka, es esmu tur nelaimīga. Я несчастлива. Es sajukšu prātā. Я сойду с ума. Es gribu atpakaļ. Я хочу обратно. Tūliņ un nekavējoties, сейчас bez izglītības, ar vienkāršu vidusskolas izglītību, viņa grib atgriezties mājās. Она хочет домой. Bet. No. Es visu laiku lūdzu Dievu, es saku Dievam, Dievs, lai notiek tavs prāts, lai notiek Богу, tavs prāts viņas dzīvē. Твоя, viņai ir vajadzīga izglītība. Jai необходимо образование. Un Inetiņa dzīvo tajā pašā pilsētā, kur dzīvo Pauleta un Mervins. Jai, 15 minūšu attālumā. Она живёт в том же городе, где Пауэта. Un viņi ir pazīstami. Они un tagad знаком. Šī mīļā ģimene, atbraucot te ciemos, liecina, ka Inetas domas pamazām saka, ka viņi ir bijuši spējīgi pamazām pārliecināt, ka ir jāpaliek Amerikā un nevajag šodien braukt.
ir jāiegūst, jāiet koledžā, jāpabeidz koledžu, jāiegūst izglītība, un tad tu vari atgriezties mūsu zemē, ja tu vēlies. Образование, и только потом можно вернуться. Сегодня это не, нет необходимости делать. Ļoti priecīgi, kad es ar Paulētu runāju, ka tās domas ir Inetai mainījušās, что эти мысли поменялись. Palīdzēs viņi turpināt, stiprināt, ka ir jāpaliek un jāmācās. Что надо остаться и... Un pēc tam Dievs parādīs ceļu. И потом Бог покажет путь. Un vēl Tā ir, paldies Paulētai un paldies Mervinam par to Spasibo, audzināšanas darbu. Za etu un, robotu vaspitēnie. Un vēl es gribēju sacīt par to lielo ģimeni. Ab etai baļšoj semjē. Par to lielo ģimeni, ko mācītāji runāja. Divus gadus atpakaļ es salauzu kāju, būžu. Palamala nogu. Un biju slimnīcā. Ja bula v baļnīca. Un tad es pārliecinājos par to lielo ģimenes nozīmi, ja, ubicilas, kad es guļu slimnīcā un Vilmiņa man vakarā desmitos vēl apmeklē mani vakarā desmitos pie manas slimnīcā atnāk. Išo 10 časov vēčera Vilma, kam jābrehojiet. Inese un pārējie, kas atnāca un... И все остальные, кто приходили. Es dzīvoju 4. Stāvā, un es nezinu, kā etaže. Es tikšu pēc slimnīcas augšā tajā 4. Stāvā. Я не знала, как я доберусь до 4. Bet этажа. Mācītājs saka, puiši tevi uznesīs, tu neuztraucies, Puiši tevi uznesīs, un par to tev nu nemaz nav jāuztraucās. Tāpēc es gribēju vēl visiem, lai jūs piedomājat pie tā, ka patiešām, Draudz ir tā vieta, kur jūs varat atrast sev mierinājumu, palīdzību. И хочу, чтобы вы поняли, что gan церковь – это то место, gan, где gan можете материалу поддержку дожреть, можете получить. И... Tā kā, laimīgu ceļu, Paulēta otrdien agri brauc projām. Laimīgu ceļu viņai. Un pucī, lai viņiem ir atrodas tie pareizi vārdi, ar ko pārliecināt manu bērnu. Iegūt izglītību Amerikā. Чтобы убедить, пусть будет правильное слово. Лаэс?